Re! Viss ēters ir te! Tikmēr Nacionālo bruņoto spēku rīcībā nonākuši vairāki moderni lidaparāti, kas ievērojami pārspēj to priekštečus, kuri līdz šim bijuši bruņoto spēku rīcībā. Tie prasa īpašu apmācību un papildus pilota prasmēm arī labas datora iemaņas. Gaisa spēku bāzē ar jaunu ieguvumu šodien iepazinās arī valsts prezidents, un par to stāsta Zanta Pozola-Balode. Gaisa spēku bāzē kopš pērnā gada beigām tiek apgūtas iemaņas ar jaunajiem lidaparātiem, kas tagad ir pašu rīcībā. Te ir gan ļoti straujās un manevrēt spējīgās Tarragon lidmašīnas, gan amerikāņu Black Hawk helikopteri. Latvijas rīcībā ir divi šādi Tarragon lidaparāti paredzēti treniņu lidojumiem kaujas spēju attīstīšanai. Lidaparāts ir ražots Latvijā, un tas ir ātrākais ultralaita klasē. Lidaparāts ir arī gana ekonomisks, tas patērē 20 līdz 30 litrus degvielas stundā, un ar pilnu bāku tas var nolidot līdz pat 1000 kilometriem. Šis paredzēts tieši treniņu nolūkiem tikai. Tā kā imitē to uzbrukumu un visu to, mums tie paši manevri būs viss jāmācās jāveic, tāpat kā ar kaujas lidmašīnām. Tarragon pilots Rihards Kadiķis stāsta, ka pašlaik ir apmācības procesā. Parasti viņš lido ar AN-2 lidaparātiem. Salīdzinājums apmēram būtu tā kā autobuss ar kartingu. Šis būtu tas kartings, jā. Ja AN-2 ir salīdzinoši palēns un netika ļoti manevrēt spējīgs, tad šī lidmašīna būtībā viņa var spēja attīstīt pat līdz 5 G-forsiem, tā teikt, sajūt āģā. Uzraujam degu lidmašīnai uz augšu, to nedaudz mutē sagaršot smadzeņgaršu, jā, apmēram tā. Arī decembrī saņemto Black Hawk piloti pieredze ar jaunajiem lidaparātiem apraksta neslēpjot sajūsmu. Baudi lidot un redzēt, ko tas helikopters spēj, salīdzinot ar to, kas ir lidots iepriekš, lai arī tā pieredze iepriekš nav bijusi nekāda liela lidošanā, tad nu, šis ir kaut kas neaprakstāms. Tehnika ir tiešām ļoti spējīga. Viņai ir ļoti, ļoti daudz papildus sistēmas, kas pilotam tikai atvieglo dzīvi, un galvenokārt tā ir drošība. Jo ir lidots ar dažādu veidu helikopteriem, tad nu, šis ir viens no drošākajiem, ar ko ir lidots līdz šim. Black Hawk ir arī tehniski ievērojami pārāks par Mi-17 gaisa kuģiem. Pērnā gada beigās saņemtos lidaparātus šodien apskatīja arī valsts prezidents, norādot, ka šis ir milzīgs pienesums mūsu gaisa spēku jaudai. To var izmantot arī civilai aizsardzībai, ugunsgrēku dzēšanai, tāpat arī cilvēku glābšanai. Tā kā tas ir gan militārām, gan arī civilajām vajadzībām. Prezidents arī novērtēja gaisa spēku personāla augsto apmācības līmeni. Savukārt paši piloti norāda, ka viņiem ir vajadzīgi papildu spēki, tāpēc aicina jaunos pilotus mācīties un pievienoties gaisa spēkiem. Zandozo Balodai Garskova-Ļevskis, Latvijas televīzija.